Tas nedod sevi pāveram, tāpēc dažiem sāpju mirkļiem nebūs tev vairs nākotnes. Var jau dēls ar kā manām, braukt uz spožām istabām, raibam jāstāv mums kā klaunam, pēc tam atļaus nomirt jaunam. Bet kuršam mūsu mežā galvenais, mēs skaidri zinām, šie kurs ir lezdēls. Nerudā lapsa pelēks būs. Labāk tomēr palikt mežā, kur tās meitenes ar zēniem, visi rokās atdosies un ap stumbru apkārties. Tad tu vēl pēc kādiem simtiem, varbūt pat pēc tūkstošiem, teiksi savam čiekuram, dēls nedod sevi pāveram. Bet kuršam mūsu mežā galvenais, mēs skaidri zinām, šie kurs ir lezdēls. Nerudā lapsa pelēks būs. Mēs skaidri zinām, šie kurs ir lezdēls.